Tekošais konts raksturo pārrobežu darījumus. Tas ietver preču un pakalpojumu eksportu un importu, ārvalstnieku Latvijā un Latvijas iedzīvotāju ārvalstīs gūtos ienākumus, kā arī dažāda veida naudas pārvedumus. Valstīm, kurām ir tekošā konta deficīts, tas ir jāsedz, piemēram, aizņemoties naudu ārzemēs. Traktajos gados strauji pieauga preču imports, ko veicināja par aizņemtu naudu iegādātas preces patēriņam vai būvniecībai, automobīļi un citi labumi. Un Latvijā tekošā konta deficīts pat pārsniedza 20% no iekšzemes koprodukta. Pēdējos gados atgūtā konkurētspēja nodrošina eksporta pieaugumu. Tādēļ 2011. Gadā tekošā konta bilance visa gada garumā bija tuvu līdzsvaram, pārmaiņus uzrādot nelielu deficītu un pārpalikumu. Tas nozīmē, ka esam sākuši dzīvot no pašu nopelnītā.